Jā, Krievija karu zaudēs un Putinu Kremlī nomainīs cits cilvēks, bet režīms paliks tas pats. Krievijas imperialistiskie centieni turpināsies. Eiropai tas nozīmētu, ka būs jāturpina bruņošanās un draudi mazāk nekļūs. Manā kolēģa Ilze Nagla Minhenes drošības konferences laikā izvaicāja Krievijas opozicionāru Mihailu Hodorkovski par iespējamiem nākotnes scenārijiem. Vai šis ir Putina vai Kremļa karš? Sistēmā taču ir arī citi, kas grib šo karu. Šis, protams, ir Kremļa karš, tāpēc, ka visi tie cilvēki, kas šobrīd atrodas Kremlī, vienā vai otrā veidā ir labuma guvēji no šī kara. Tie ir cilvēki, kuriem arī būs obligāti jāsēžas uz apsūdzēto sola. Ja ar Putinu kaut kas notiek, kas būs viņa vietā? Jo jūs tur droši vien nenokļūsiet. С точки зрения закона на его место заступит Мишустин. No likuma viedokļa viņa vietā stāsies premjers Mišustins, un ir liela iespējamība, ka tā arī notiks. Cits jautājums, cik ilgi Putina vietā atnākušais spēs noturēt varu Putina komandā, ko viņš visu laiku ir kūdījis vienu pret otru, lai būtu arbitrs un noturētu varu. Šaubos, vai kāds viņu te tik efektīvi varēs aizvietot. Mēs centīsimies tādam pēcnācējiem patraucēt. Mēs, Krievijas opozīcija, uzskatām, ka jāmaina ir nevis vienkārši viens cilvēks un ne tikai tos cilvēks, kas tagad sēž Kremlī, ir jāmaina režīms. Krievijā vairs nedrīkst būt cilvēks Putina vietā. Mums ir vajadzīga dziļa federalizācija. Mums ir vajadzīga parlamentāra republika. Mums ir vajadzīgas spēcīgas pašvaldības. Ja mēs to izdarīsim, tad jūs ieraudzīsiet citu Krieviju. Mēs Latvijā uztraucamies, ka tie cilvēki, kas nomainīs Putinu, arī būs ar imperialistiskiem centieniem. Существует ли риск, что Россия зайдёт на новый круг авторитаризма? Vai pastāv risks, ka Krievija ieies jaunā autoritārismu un šādu uzskatu lokā? Jā, tāds risks pastāv. Faktiski, lai šo risku samazinātu līdz nulai, mums ir jāveic dziļas pārmaiņas, nevis jāmeklē cits labais cars, kuram tāpat būs vajadzīgs ārējais ienaidnieks, lai noturētu šo augsto varas centralizācijas līmeni. Ir jāmaina sistēma un jāpāriet uz to, ka federālais centrs reāli veidojas un ir atkarīgs no reģioniem. Šīs pārmaiņas, Krievijas decentralizācija, būs garantija pret imperialismu un agresīviem plāniem. Является гарантией против децентрализации России, является гарантией против империализма и агрессивных планов.